Labdien! Mani sauc Kristīne. Labdien! Mani sauc Vilnis un mēs esam uzņēmuma Ekoemī dibinātāji. Darbojamies jau 10 gadus. Pašiem neticās, bet šajā rudenī svinēsim apaļu jubileju. Viss aizsākās ar apģērbu jaundzimušajam, bet šobrīd mūsu apģērbu klāstā ir arī apģērbi lielākiem bērniem. Kombinzoni, jakas, cepures, arī virsapģērbs rudenim ziemai. Un apģērbs arī pieaugušajiem, piemēram, softshell mētelīši mamām, meitenēm, kā arī lina, muslina apģērbi visai ģimenei. Lepojamies, ka Ekoemī apģērbi tiek ražoti tepat Latvijā un ir mūsu pašu meistaru roku darbs. Paralēli tam, ka mums ir sava ražotne un e-veikals Jelgavā, mums ir veikals Luipop, kurā var iegādāties ne tikai mūsu pašu ražoto produkciju, bet arī citu Latvijas uzņēmēju, ražotāju produktus. Uzņēmumā veiksmes atslēga, tas viennozīmīgi ir neatlaidīgs darbs, radošas idejas, bet visam pāri super laba saliedēta, draudzīga komanda. Paldies mūsu komandai gan šuvējām, gan pārdevējām, gan meitenēm birojām, bez kurām šis viss nebūtu.